mācījos flautu. Es spēlēju pūtēju orķestrī, flautu, tur kaut kādos pat dziesmu svētkos piedalījos kā flautists. Bet tad es ar čomiem vienkārši, tur kaut kādā, man liekas, 11. klasē, kaut kas tur bija tāds, ka vajadzēja, davai taisam grupu, un bija bundzinieks un 2 ģitāristi bija skaidri, un nebija skaidrs, kas varētu dziedāt un kas varētu spēlēt basu. Un es ieraudzīju, ka mūzikas kabineta stūrī, un tas mūzikas skolotājs bija mūsu, līdz 9. klasē viņš bija man audzinātājs, tā kā labi jau zināms, un kora vadītājs, Un es viņam vienkārši prasīju, kur bass laikam, varētu būt, es varu aizņemties. Tad es aizņēmos, viņš teica, jā, droši, un tad es aizņēmos uz kādiem 3 vai cik tur mēnešiem. Un es atceros, es viņu segā nesāju, man nebija Čehovs vēl, es vienkārši ietinu kaut kādā segā un aptinu ar striķi un vienkārši nesu uz mēģiem tur pirmos kaut kādas reizes tur. Un tā sāku vienkārši, un tā es kļuvu par basistu vienkārši tāpēc, ka bija instruments, kur viņš tur ir, un aiziet. Es nezinu, kas to sāk lietot, bet mūziķiem ir tāds teiciens, ka ir sastāvi, kas ir vitamīni. Un lupa noteikti ir viens no tādiem. Zin kā, tu spēlē visu kaut kur, un visur ir forši, bet tad ir kaut kas pavisam īpašs. Un lupa ir tāds, ceļš tajos koncertos, kad viss saslēdzās vai jā. Un tad tu jūti, ka vienkārši tad var aizlidot. Un tie ir, tādi īsti vitamīni. Tas viss ir spēlēts uz basģitāras, bet brīžiem droši vien liksies, ka tur ir kaut kāds vai sintiņš vai mūks vai kaut kas tāds. Tas ir arī mans mērķis. Ne mērķis, bet tā kā man patīk tā doma, ka es varu nospēlēt kaut ko tādu, kas neskan pēc basģitāras un tādas skaņas veidot kaut kādas. Jā, tas ir mans tētis. Tas ir tad, tas gads, kad es piedzimu, 83. Viņam ir 56. Tagad jāsarēķina. 27 gadi. Es bišķi vēlāk sāku plats ierakstīt nekā viņš. Tajā laikā, latviešu violniekam izdod solo plati, ar vārdu un uzvārdu virsū. Tas bija diezgan īpaši. Nebija daudz. Tas ir forši, kad ir ka būs tā plate un tas formāts, jo man liekas, ka šim tas ir pēc vēl svarīgāk nekā varbūt iepriekšējiem albumam. Tu tiešām, vienalga kur, tas var būt arī, ja tu gribi, tas var būt mežam pa vidu, bet lai tev ir laiks, ideālā variantā tiešām tev ir tas plašs atskaņotājs, skandas un laiks iedziļināties un izslēgt telefons un pārējās lietas. Tā. Jā, šajā bija tā, kad man bija tāda, laikam tas visvairāk, kas ir mans veikums, ir tāds skaņdarbs dziesma. Mēs viņu saucam tomēr par dziesmām, Egle. Un tad tur man bija tas klavieru rifiņš kaut kad ierakstīts sen un arī melodijas izdomāju, un harmoniju, principā jā, un tad Ritvars pierakstīja tāda B daļiņa, tāda atkāpla, mums ir kaut tēma, tad atkāpla, lai var atgriezties pie tās tēmas, tā. Es kaut kā laikam arī ar tām nedaudz, cik es tur piedalos kā autors, arī uz to virzienu es kaut kā līdzi aizgājis Ritvaram, bet man liekas, Ritvars raksta ļoti tādu mūziku, kur ir liela vieta vizuālajiem, vienalga, vai fantāzijai tā vai tur uzlikt to mūziku un rodas tēli, man tā šķiet vismaz. Rodas tēli, un tu vari iztēloties kaut kādu vai vietu, kur tu esi. Un tad otrs ir, ka tu tiešām varētu tā, man liekas, tā ir bez maz vai filmu mūzika. Man viņa tā gribētu. Man liekas, ļoti tāda kinematogrāfiska, lai to pareizi pasaka.